Okay, nav pārliecības. Sāksim kaut ko eksperimentēt. Es neeksperimentēšu. Es palaidīšu vaļā tad, kad mašīna iekustēsies. 20 kreisais 3, vienot sakot. Labais 1. 70 kreisais 1 tramplīnā, kreisais pusotra tramplīnā. Jā. 30 tramplīns 150. Kreisais 3 3. 3 3 20, kreisais 2. 100. Tramplīns 3, labā 0 tramplīnā droši 100. Kreisā 0 tramplīnā 150, labais 3 tramplīnā. 100, kreisais 3 plus. Kreisais 3 plus. 30, tramplīns droši. 150, labā 0. 100. Tramplīns pa vidu 100. Labais 3. 30, kreisā 0 tramplīnā un 10, kreisais 2, 2 tramplīnā ciet. Kas ar 0 tramplīnā un 10, kreisais 2, 2 tramplīnā ciet. 50, labais pusotra, 50, 70, labais pusotra vēlreiz, 50, tramplīns, 70, labais 3, 70, labais 3, 70, tramplīns 70, tramplīns 10, labais 1, 70, tramplīns 20, labais 2. Labais 1, labais 2, kur mēs esam? 100, kreisais pusotra īsts tramplīnā. Ā, labais 2, 100, kreisais pusotra īsts tramplīnā. 70, tramplīns pa vidu droši, 70, tramplīns pa kreiso dzēs, 3, labais 3 plus. Jā. Tramplīnā 70, kreisais 4 mīnus garš bīstams. Jā. 70, droši tramplīns 100. Kreisais pusotra tramplīnā pa iekšu 70. Labais 1, dzēs 20, kreisais 4 šaurs. Labais 1, dzēs 20, kreisais 4 šaurs 50. Kreisā 0 tramplīnā 70, labais 3 tramplīnā 70. Labā 0 tramplīnā 20, kreisais 4 garš. Labā 0, 20, kreisais 4 garš. Jā. Šitas laikam ir tas, jā, nezinu. Kreisais. 100. Labais 2 uzman dzēst. 100, ja? Labais 2 uzman dzēst 20 tramplīns, 10 20, labais 6 tas. 20, labais 6 tas. 100. Ajajaj, 150. Labais pusotra garš tramplīnā. 50. Kreisais pusotra uz tramplīnu. 70. Uz tramplīnu 70, labais 2. Tā, 70 kreisā 0 tramplīnā droši. 50 kreisais 1 uz labo 1. 30 kreisais 4 plats garš. 30 kreisais 4 plats garš. 70 tramplīns 100, labā 0, 100 kreisais 1 mīnus. 1 mīnus, 100. Labais 1 un 20 labais 2. Jā. Tālāk. 30 labā 0 tramplīnā droši. 100. Tramplīns 70 labais 1 garš. 100. Kreisais pusotra tramplīnā un 20 kreisais 2. Un kreisais 2. 100. Kreisais 3 pa iekšu. 100. Kreisais 3 pa iekšu. 10 labais 2. 30. Kreisais 3 mīnus. Kreisais 3 mīnus. 150. Tramplīns 70 labā 0. 70. Tramplīns dzēs 3 labais 3 4. 3 labais 3 4. 30. Kreisais 2 tramplīnā. 30. Kreisais 3 ciet. 3 ciet. 100. Kreisais 2. 150. Tramplīns 50 labais pusotra. 100. Tālāk. Kreisā 0 tramplīnā 3, kreisais 3 plus. 0 tramplīnā 30, kreisais 3 plus. 50, labais 3 tramplīnā. 100. 100, ja?
kreisā 0 tramplīnā, 70, kreisā 0, 70. Finish. Ah, finish. Palaid kaut kā to fin garām.